Viss labais ir aizmirsts vecais, teica tekstilmākslinieks Ritvars Točs, kuram kopā ar domubiedriem Barkavas pagastā izdevies iegūt dzīvi no kokiem un radīt virkni izstrādājumu, kas gūši jau sabiedrības atzinību. Jau agros senos laikos, jau, jā, pirmsākumos pašos, jā, visas baltu tautas, teiksim, gatavoja no kokiem filcētos materiālus, jā, visus, nu, cepurēm, cimdiem, jā, nu, ozola tā paša visa, no apses, jo viss tas ir ārstnieciskais materiāls, viss veselībai, jā. Nekas jau nav mainījies, vienkārši cilvēki ir aizmirsuši to visu. Jā, un vienkārši tā tehnika jāatjauno ir. Un es braucu pa Latvijas, pa visu Latviju, jā, pa audēju studijām, lasu lekcijas. Un stāstu, visu rādu, kā iegūst visu, lai cilvēki, nu, paši sāk domāt. Lai visu to, nu, neizmirst atjauno. Šobrīd sadarbībā ar Vilnas pārstrādes uzņēmumu Limbažu Tīne tiek iegūta 17 veidu dzija no dažādiem kokiem un augiem. Kā stāsta Ritvars, to iegūst arī no niedrēm, asā daģu un ugunspuķes, kas ļoti spēcīgi smaržo. Bet Vilna no ozola esot pat mīkstāka nekā no aitas, savukārt apsē piemītot īpaši ārstniecisks efekts. Apsi var izmantot prostatas ārstēšanai, teiksim, šūt, teiksim, biksītes, jā, atjauno cilvēkam potenciju visu, jā. Nu, izārstē, praktiski pa nedēļu var izārstēt cilvēku veselu, jā, apse, to visu dara brīnumus. Cilvēce vēl nav apjautas, ka apse ir mūsu tautas, var sakot, vislabākais brīnuma līdzeklis, kas stāv deguna galā un vienkārši nezināja, ka var dabūt vilniņu taisīt. Jā, teiksim, agrāk ir bijis tā, ka to apses mizu sējuši, teiksim, ap vidukli, jā, un nu, ārstējušies, jā. Bet kāpēc gan nevarētu uzreiz gatavu vilniņu, jā, pielikt, jā, visu, nu, tas pats vēl labāks process būtu. Strādājot ar primitīviem rokas instrumentiem, šobrīd no koku lūksnes dienā tiek iegūti aptuveni 10 kg vilnas, taču modernizējot šo procesu, plānots ražīgumu palielināt reizes 10. Nākošā nedēļa mums tikšanās ir ar, var sakot, ar investoriem, jā, teiksim, jo inovācijām nauda nepiešķirtā īpaši tagad uz to, doto brīdi, jā. Bet ir interese no dažiem uzņēmumiem, no farmaceitiskām kompānijām, ja, ka varētu arī, teiksim, atbalstīt ar, nu, sapirkt visas iekārtas. Ražotnes būvei, kurā varētu mehanizēt, iegūt no koksnes vilnu un savērt to dzijā un diegos, pēc Ritvara aprēķiniem nepieciešami aptuveni 200 tūkstoši eiro. Mēs ražotnes taisamies arī divās vietās tā kā būvēt. Ja. Viena it kā, nu, Ogres novadā, ja, un otru, teiksim, Barkavas pagastā. Bet man ir sajūta, ka šobrīd ir tā kā zenītā, riktīgi, visiem ir interese un no visām pusēm jautā. Interese milzīga ir, jā, protams, no ārvalstīm arī cilvēki interesējās, no visādām valstīm, jā. Vai inovatīvā iecer ir atbalsta vērta vai paliks interesanta hobija līmenī lems investori, taču Ritvars ir apņēmības pilns uz nākamajiem dziesmu svētkiem sava dzimtā Barkavas pagasta dziedātājām sarūpēt villēniskas austas no ozola. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.